Uztaisīsim unboxingu vienai ļoti interesantai lietai. Čau visiem! Iespējams, ka tu saviem ikdienas darbiem arī kaut ko līdzīgu esi meklējis, bet varbūt līdz galam nav izdevies atrast. Bet vispirms nelielam ievadam. Tā kā regulāri montējot virtuves, es izmantoju lāzeru, kas man palīdz uzlikt skapīšu augšējās uzkaras līmenī, bet ir tāda specifika, varbūt šis objekts nav īstākais piemērs, bet nereti ir tā, ka tās uzkaras jākarina ir aptuveni kaut kādi 15 cm no griestiem. Un tad sākās nedaudz sarežģījumi, kā to lāzeru nopozicionēt tieši pie griestiem. Līdz šim es esmu izmantojis šo te kātu no Boscha, kurš ir teleskopisks, nofiksējās, un lai viņu nofiksētu, viņš jāiespiež griestos, respektīvi viņam galā ir atspērīte, kas palīdz šo kātu nopozicionēt jums vajadzīgajā vietā. Un tad viņam nāk virsū tāds mehānisms, diezgan primitīvs, jo tas ir zaļais Bosch, kuram piestiprinās tālāk jau uz kāta pats mehānisms, kas tura šo te lāzeru. Bet šim kātam ir viens mīnus. Pirmkārtām šīs te augšējā mehānisma daļa ir diezgan gara, līdz ar to lāzeru piepozicionēt maksimāli tuvu griestiem ir diezgan grūti. Nākamais mīnus ir tas, ka viņš ir jāatspiež griestos. Es tur līmēju virsū regulāri skoču, kas man pasargā griestus no nospieduma, bet ir vēl joprojām klienti, kuri uz griestiem līmē krāsojumās tāpēc. Un šādā situācijā tas viss vairs nedara, tad šī pēda atstāja nospiedumu griestos. Un otrs mīnus, esmu iegādājies šo te 4-plakņu lāzeru digitālo no Nivelle Systems. Un jāsaka, ka viņš jau ir krietni smagāks nekā mans līdzšinējais kruslīniju lāzers. Un izmantot šo lāzeru darbā ar šo statīvu ir diezgan riskanti. Pāris reizes es pamēģināju, man nepatika un nekāda drošības sajūta tas neradīja. Nolēmu, ka man vajag kaut ko līdzīgu, tikai daudz izturīgāku. Apskatījos piedāvājumu Latvijas tirgu un secināju, ka īsti neviens piedāvājums man neapmierina. Protams, ir sistēmas, kur šis te kāds apakšā nāk trīskājas, kas jums palīdz nobalstīt šo te kātu, neiespiežot viņu griestos, bet tas, kas mani neapmierināja, viņiem šis te kronšteins, kas tura šo te lāzerstara līmeņrādi, ir diezgan maziņš un īsti mani nepārliecina viņa izturība attiecībā pret šiem te lielajiem lāzerstara līmeņrāžiem, kas ir 3 vai 4 plāknes. Mana izvēle krita uz šo te statīvu LP36EX. Attaisīsim vaļā, pastīsimies, kas viņā ir iekšā un kā tas viss izskatās. Iekšā nāk šāda te smuka soma statīvu transportēšanai. Attaisim vaļā un ko mēs redzam? Ir šī te pamatne, kurai pa vidu nāk šis te kāds. Šai te pamatnei vēl ir izbīdāmas regulējums kājiņas, kas jums ļauj gan šo te kātu pacelt augstāk, gan arī radīt viņam lielāku atbalstu. Plus, ja ir kaut kāda nelīdzena vieta, jūs ar šīm kājām vieglāk varat izlīmeņot šo te lāzeru. Tālāk ir šis te kronšteins, kas stiprinās uz kāta. Un tālāk šeit ir kā atsevišķi elementi, šie te kāta posmi. 32 mm diametrā, uz kura virsū ir arī mērskala. Nāk šāds te posms, kurš arī izvalkās teleskopisks un nofiksējās. Šī daļa nāk šeit apakšā. Šādi te. Piefiksēsim. Un tā galvenā doma ir, kad uzspiest ar kāju, viņu nofiksēt. Un tādējādi arī, ja jums ir nepieciešamība, varat iespiest šo kātu griestos. Un, lai, teiksim, būtu saudzīgāk pret griestiem, kurā jūs veicat šo te iespiešanu, viņam skrūvējās klāt šāda te micīte. Jāsaka, ka vītne ir uztaisīta tā,
kad tajā brīdī, kad jūs pievelkat šo te posmu, viņš mērskala no abām pusēm precīzi sakrīt. Kopējais augstums, ko jūs varat salikt uz šī statīva, ir 3,60 cm. Un jāsaka, ka ļoti viegla alumīnija. Vakar nenocietos un atpakoju jau viņu vaļā. Un tas, kas man pārsteidza, ir tas, ka viņš dzīvē izskatās daudz kvalitatīvāks un uzticamāks nekā viņš izskatās internetā fotografijās. Un kas ir, draugi, galvenais? Galvenā ir šī te pamatne, kurai šeit nāk tāds rokturis, un tā roktura galvenā funkcija ir tāda, kad, ja jums vajag, jūs varat pacelt, cik augstu jums to līmeņrādi vajag, un momentā nofiksēt. Viņš stāv stabili. Pašam šim te statīvu kronšteinam šeit jūs varat izmantot viņu pakārt arī uz kādas garākas skrūves. Protams, šo daļu jūs varat nomontēt nost, kā arī šeit var redzēt ir divas skrūvītes, kas jums palīdz iespiest, piemēram, kaut kādā profilā šo te statīvu. Kā arī apakšā ir lielā vītne 5-8 daļām, kas ir lielajiem statīviem. Jūs šo te varat mierīgi uzskrūvēt virsū. Liela skrūve, ērta, netraucē jums līmeņrāžu pamatni. Jūs varat uzskrūvēt un nofiksēt jūsu lielo līmeņrādi un uzliekat virsū. Nofiksējat jums vēlējumā augstumā. Pašam šim te kronšteinam ir gan šī te precīzā regulācija uz augšu uz leju, kā arī šeit ir tāda skrūve, kas jums palīdz nofiksēt, lai kaut kāda iemesla dēļ jums, piemēram, neizkustās šī te augstuma regulācija. Kā arī šim kronšteinam vēl ir tāda lieta. Abās pusēs ir skrūvītes, ar kura palīdzību jūs varat precīzāk pieregulēt šo staru pa labi un pa kreisi. Tādējādi jums nav jāiztiek pats līmeņrāds, bet jūs varat izdarīt šo regulāciju ar šīm te skrūvēm. Statīvs ir stabils, saliekot posmus, cik man kādā objektā vajag. Es varu ērti, attaisot šo te vaļā, pacelt. Es varu līmeņrādi nofiksēt tādā augstumā, kādā man ir darbam nepieciešams. Šī nav nekāda apmaksāta reklāma, šis ir mans pirkums, un jāsaka godīgi, esmu ļoti, ļoti apmierināts. Tā kā, draugs, ja tu meklē sev uzticamu statīvu savam līmeņrādim, tad zini, ka ir vērts ieskatīties šajā modelī no Nivel System. Čau!